Re, viss ēters ir te! Cik bieži pie jums ierodas ciplanētieši? Valmieras drāmas teātra aktieriem šāda iespēja ir gadījusies. Jaunākajā izrādē Kā sagaidīt ciplanētieti, pagalma bērni ne tikai iepazīst nesaprotamo fantāzijas tēlu, bet arī mēģina saprast, kā no tā nebaidīties. Vienlaikus pagalma spēles sniedz iespēju pārkāpt iedomu bailēm. Mums visiem ir baili un nav slikti to atzīt. Bet nākamais jautājums ir, ko darīt ar šo emociju un sajūtu. Un tieši tāpēc izrāde mums dod 5 svarīgas padomas, kā reaģēt uz bailēm, uz skumjām. Vienmēr jābūt kādam padomam, kādai rīcībai. Pastāstīt, atzīt sev un tad meklēt variants kopā ar citiem, ar vecākiem, ar draugiem, kādu rīcību. Nesastingt tajās bailēs, bet rīkoties. Tāda pamatlieta, manuprāt, šajā izrādē ir tieši šie te padomi. Un, kā teikt, aicinājums nebaidīties runāt par kaut kādām lietām, nebaidīties no kaut kā nezināma. Man liekas, ka tas ir vairāk tas spēles, ceļojums, trips, notikums, kā viņi aizraujās paši sevi apgrūtina un iespēlē viens otram kaut kādus jaunus noteikumus un jaunus spēles variantus, un viņi spēlējoties vienkārši nonāk paši pie kaut kādām atziņām. Man liekas, svarīgi ir tas, ka viņi to caur draudzību dara, ka tu nevari īsti viens to izdarīt. Tev vajag ar kādu kopā, jo tad tu vari padalīties un saprast, kas tad ir tas, kas man tur ir, izstāstīt, otrs var uzklausīt, un tad var notikt kaut kāda apmaiņa. Ne ļoti fēni, mēs bailes risinam arī caur kustību, jo, ja bailes nobloķē ķermeni, tad kustība var atbrīvot cilvēku. Ja tev plakus ir labākie draugi, tad tev nav jābaidās, kur no zobās. Galvenās emocijas, ko guva mazākie skatītāji, nebija bailes, bet gan prieks. Kāstīja izrādē, kā jūs te stiprinātietim laimīgam citā planētā. Viņa deva padomus. Man bija mīļākais padoms uztaisīt pankūkas. Man īsti sasmīdināja, tas bija jautri. Vismeklīgākais, kad Anna lidoja. Jo viņa tā kā lidoja dažādās veidos. Viņa runāja par citplanētiešiem, vai citplanētieši tā kā ir vai nav. Un viņiem atlidoja uz zemes citplanētieši. Bija smieklīgi tad, kad viņi tur dejoja, tad, kad beigās mēs visi varējām kopā dejot. Tad, kā viņi tur lidoja pie zobārza, tas bija ļoti smieklīgi. Aktieri norāda, ka cīņu ar bailēm ar izrādes starpniecību var iepazīt ik viens. Arī 85 gadu vecumā tā būs iespēja atgriezties bērnībā. Un uz Vēniec, Oto Ailts, Latvijas televīzija.